Jau piekdien, 15. novembrī, notiks Digital Freedom Festival, un jau otro gadu tajā piedalīsies arī portāls Delfi ar savu skatuvi – Delfi Media Lab. Un tādēļ viens no festivāla līdzdibinātājiem Juris Šlejers par to pastāstīs vairāk. Čau! Čau, labrīt! Nu, ko tad mēs varam gaidīt ceturtdien piekdien? Kas tad notiks Hanzas peronā? Kā tu pareizi minēji, mēs jau piekto gadu rīkojam lielāko tehnoloģiju un dzīves stila festivālu Latvijā, kas nu jau ir izaudzis savā ziņā tik zināmas reģiona līmenī, ka to mēs varam uzskatīt par tādu vienu no centrālajiem tehnoloģiju notikumiem gadā. Un, ja ir kaut kāds pasaules centrs tehnoloģija, tad viņš nākošu ceturtdien un piekdien būs virs Rīgas. Un, kā tu pieminēji, tad mums ir ļoti laba sadarbība ar Delfiem. Un, jā, šogad mums būs skatu, kur mēs runāsim par to, kas, kā šitā lietiņa ietekmē mūsu ikdienu, par ziņām, par informāciju un tā tālāk un tā joprojām. Saklūdzu, kas ir tās lielākās zvaigznes, kuras mēs varētu redzēt uz skatuvēm? Nu, tas ir, man ir grūti nosaukt kādu konkrētu, bet tas, protams, ir tāds blablabla, nekonkrēts, ja, bet pavisam noteikti, kas attiecās uz mediju cilvēkiem, tad Maks Bevertons Palmers, kas agrāk bija Head of Digital Sky mediju koncernā, un šobrīd viņš ir Tony Blair institūta padomnieks un atbildīgais par tehnoloģijām un sabiedrību, respektīvi tā ir domnīca, kas lielām korporācijām un valdībām raksta plānu, kā tehnoloģijas izmantot tā, lai mums dzīve būtu vieglāka. Izklausās iespējīgi. Saklūdzu, kura varbūt diskusija vai lekcija tev pašam ir tāda, ka nevar sagaidīt? Noteikti piekdien no rīta mums būs saruna starp Mūku Džonu, kas ir jau mūsu tāds jau draugs, kas jau bieži vien pie mums brauc, viņš ir kompjūter zinātnieks, bet šobrīd viņš ir mūks, nu jau kādu ilgu laiku viņš ir mūks, un viņam ir savas aplikācijas tā, un viņš runās par to, kā nepazūst digitālajā troksnī, kā atšķirt vērtīgo no sēnalām, un viņš diskutēs ar Google News pārstāvi. Un tādā ziņā mēs arī uzzināsim, kāds ir Google commitments pret ziņām un fake news kontekstā. Mēs rītu iesāksim ar meditāciju starpā, tāpēc mūsu pasākums saucās festivāls. Mums ir gan iedvesmojošā daļa, gan praktiskā un noderīgā daļa. Tavs pilsētiņa arī ir? Nu, ir novembris. Es domāju, mēs taisītu vasarā, mums noteikti būtu Telšu pilsētiņa. Ok. Tad sanāk, visi, kas ikdienā lieto tehnoloģijas, telefons, dators, internetu, droši var nākt un klausīties, būs interesanti. Jā, kā jau es minēju, tad mums ir arī noderīgā sadaļa, mēs esam par biznesu. Un jebkurš, kuram ir startups, var vēl šonedēļ paspēt pieteikties un piedalīties kaut vai vismaz atrādīt sevi investoriem, kurus mēs atvedam no visas pasaules. Super, nu tad tiekamies Hanzas peronā un atgaidināšu tie, kuri nevar tomēr izbrīvēt šīs divas dienas, lai to skatītu klātienē. Viss kārtībā, neuztraucieties, Delfi tiešraidē, visu varēs arī apskatīties.